Labrīt! Sveiciens visiem šajā brīnišķīgā līgo gaidīšanas laikā. Un šodien mēs esam ieradušies ciemos uzņēmumā Siela Āčalus. Varat atrast internetā ar saīsinājumu Brūve LV, kas nodrošina visus mazos Latvijas aldarus ar visām lietām, kas ir vajadzīgi alus brūvēšanai, ieskaitot latmaltu iesalu viennozīmīgi. Un namatēvs šodien mums ir un galvenais varonis alus miestiņa darīšanā būs Ingus. Ingus ir akadēmiski izglītots cilvēks, un līdz ar to viņa padomi, es domāju, būtu diezgan vērtīgi un vērā ņemami. Jā, Ilona man palūdza beigt tādu nelielu ievadu kursu, kā mājās ērti un ātri pagatavot savu pirmo miestiņu, jo daudziem liekas, alu pagatavot ir grūti. Patiesībā tas nav nemaz tik sarežģīti, ir dažas nianses, ko mums ir jāzina un kas mums ir jāsaprot. Lai alus būtu baudāms, no kausa ir nepieciešams 2, 3, 4 nedēļas. Viss ir atkarīgs no tā, kāda ir tava recepte. Bet tas galvenais, ko mēs šodien gribam pastāstīt, mājās jūs varat uztaisīt alu katrs, jo alus radīšanas process, darīšanas process nav mainījies gadu simtiem. Šīs pamatlietas ir un paliek. Galvenais, kas ir jāsaprot šo alu darot, kāpēc katrs šis process ir jāveic. Kā teica profesora Daina Kārkliņa, bāzīti priekš alus taisam mēs, bet alu dara raugi. Bet līdz tam mēs tiksim soli pa solim. Tieši tā. Sākam ar svarīgo. Ar svarīgāko. Iesals Latvijā ražots, katrs graudiņš izaudzis zem Latvijas saules. Ar tās garšu, ar tās domu rodas īsts Latvijas miestiņš. Katra latvieša sētā. Alus miežus Latraps audzē un latmalts Latvijas iesalu gatavo jau vairāk kā 10 gadus. Un mēs augam savās prasmēs un nebūt neesam ne sliktāki ne par vācu, ne par kādu citu ražotāju iesaliem. Un iesalošanas mērķis ir graudā esošo cietu pārvērst mazajos saldajos cukuros, jo raugi spēja pārstrādāt savā vielmaiņā tikai cukurus un tālāk radīt jau miestiņu. Viņi ir kraukšķīgi un saldi, ar cukuriem jau gatavi, bet, lai tiktu viņiem klāt, redzat, veselā veidā, baigi grūti būs tur kaut ko ekstrahēt, vai ne? Tāpēc mēs viņus sadrupināsim. Nevis samalsim miltos, bet sadrupināsim. Un mūsu mērķis ir atvērt šo te graudiņu, lai ūdens, ar ko mēs liesim pēc tam virsū, tiek klāt šai te endospermai un var izskalot ārā visus tos cukurus. Mājās jūs varat izmantot savas gaļas mašīnas. Un iesala ekstrakts, to, ko jūs pērkat veikalā Rimī burciņās, tas jau ir produkts. Tas principā būs daļēji tas, ko mēs šodien darīsim. Mēs skalosim ārā saldumu. Kā jūs varat pateikt šo te maluma kvalitāti, nedrīkst palikt veseli graudi. Tad jums viņš ir vienkārši jāpāršķeļ, viņu nevajag miltos, bet nedrīkst arī būt veseli graudi. Te tā smuki var redzēt, tad nav tikai milti, bet ir arī lielie putrājumi, ir mazie putrājumi. Protams, jo vairāk miltu, jo vairāk alus iznākums mums sanāks, bet tai pašā laikā, jo vairāk būs miltu, jo grūtāk mums būs filtrēt. Viņš aizķips tas slānīts, kas mums vēlāk būs vajadzīgs. Tagad mēs bišķi pastrādāsim vēl pie melnā darba, jo bez darba jau nekas nenāk, kā mans tēvs teica. Ar iesalu, kā jau es minēju, var gatavot arī mājas apstākļos, paši to mēģināt darīt, bet tas ir diezgan sarežģīti dēļ tā, ka tur jātur speciālas temperatūras un izkaltēt, viņš ir jāizkaltē. Tad es ieteiktu tā kā nopirkt viņu gatavu. Un, protams, Latvijā visērtāk mums to ir izdarīt šeit, pie Brūve LV, kur jūs dabūsiet ne tikai iesalu un ne tikai latmaltu iesalu, bet arī dažādus citādus iesalu veidus, jo esat noteikti pamanījuši, kad veikalu plauktos alus šķirņu veidu piedāvājums ir ļoti, ļoti plašs. Un kā to panāk, vienu no šiem te plašumiem un piedāvājumiem panāk tieši ar dažādu iesalu un dažādu graudaugu pievienošanu katram atsevišķam alus stilam. Tie var būt ne tikai miežu iesala gatavot vai miežu graudi, bet arī kukurūza, kvieši, rūdzi, auzas, visu, ko jūs varat iedomāties. Bet ir viens galvenais zelta likums. Nevienu alu nevar uztaisīt bez bāzes iesala. Jā, bez mieža iesala, bez kārtīga bāzes iesala mēs nevaram pagatavot labu alu, un tā ir kļūda, ko daudzi māju brūvētāji pirmo reizi pieļauj, ka viņi domā, es paņemšu karameļu iesalu, man būs saldumiņš, es vārīšu no 100% karameļu iesalu, un beigās sanāk, ka šis dzēriens, viņam nav potenciāls iegūt nekādu garšu, alkoholu,
neko, jo, diemžēl... Vēl tādu modernu vārdu kā ķermenis. Ķermeni, jā, jo tumīgums varbūt tumīgums ir svērt, jā. Ja, tad bāzītas iesali ir mieži, un krāsiņas jau mēs varam iegūt ar šiem te tumšajiem dedzinātajiem, kuri var būt dažus toņus tumšāki, kā Minhenes iesals, līdz pat ļoti, ļoti sagrauzdētiem karamelas iesaliem un pat līdz dedzinātajiem. Tā mazā deva ar tumšajiem iesaliem arī tas, cik daudz ir nepieciešams, lai alus būtu krāsains, tumšs, nedaudz sarkanīgs vai tiešām kā ogla melns. Tātad jums ir iespējas. Jūs nopērkat bāzes iesalu, kas jums nodrošinās miestiņu bāzi, jo miežos ir vajadzīgie fermenti, miežos ir ļoti daudz cukuri, un viņš visu to darbiņu izdara. Bet, lai mēs niansētu, mēs varam nedaudz tā kā, ja tā saka, vārot zupu, piebert sāli un piparus, lai mēs esam savādāki, tad mēs varam izmantot daudz ko citu. Visu citu liekam drusciņu. Tāds būtu tas vienkāršākais ieteikums. Ja? Ņemam var bāzīt pilzenes iesalu, un tad varam variēt ar visu kaut ko citu, dažādiem veidiem. Iesalu pasauli ir bagāta, un dažādot savus dzērienus un taisīt viņus interesantus. Iesala graudi ir sasmalcināti, mēs esam atbrīvojuši pieeju siltam ūdenim. Nākamais mērķis ir sajaukt šo te silto ūdeni ar sadrupināto iesalu un, gudri sakot, ekstrahēt, bet principā izvilkt, izskalot ārā šos cukuriņus, kas mums pēc tam būs vajadzīgi graudzēšanai. Tas mērķis iejavošanai ir līdz galam sadalīt visu pāri palikušo cieti, lai mums cietas nav vispār. Tāds ir mērķis. Nu, stāsti par temperatūrām. Iesals ļoti labvēlīgos apstākļos spēja radīt šos cukurs raugam. Labvēlīgos jau cukurs ir no 67 līdz 72 grādiem. Ja temperatūra ir zem 66 grādiem vai 7, tas nekas nav. Vēl var piesildīt. Mēs piesildīsim. Bet ja otrādi? Jā, tad viss mēs, diemžēl, esam radījuši pārāk sarežģītus jau cukurus un raugam nesaprotam. Tātad ieteicamā maksimālā temperatūra ir 72 grādi. Jā, jo pie 80 grādiem tie fermentiņi vienkārši nomirst. Jā, un ko es iesaku mājas apstākļos, vienmēr šo temperatūru ņemt vidējo, kas ir 68, 70, un graudus iemaisīt ūdenī, kad ūdens temperatūra ir ap 72 grādiem, jo grauds, kā mēs redzam, ir istabas temperatūrā, viņam ir ap 20 grādiem, un viņš šo ūdens temperatūru nositīs, samazinās. Lai ērtāk padarītu šo procesu, nepieciešams būs marles maisiņš. Tad mēs varēsim vieglāk šos graudus pēc tam izņemt ārā no ūdens. Ingus ir paslings, viņš pēc tam negrib filtrēt, viņš uzreiz gribēs to maisiņu izvilkt ārā. Bet te ir atkal stāsts. Interpretācijas var būt dažādas. Galvenais saprast, kāpēc mēs šo procesu darām un realizēt pēc jūsu tehniskām iespējām. Iesala un ūdens attiecība parasti, tradicionāli mēs rēķinam no 1:3 līdz 1:5. Sākt pašu vieglāko ir ļoti vienkārši 1:5, 5 litri ūdens, 1 kilograms iesals. Jā, temperatūru esam sasnieguši. Koku karot ir? Koku karot ir rokā. Ūdens vajadzīgā temperatūrā ir, sadrupināts iesals ir. Un tā aiziet iejavošana. Attiecībā par ūdeni noteikti būs jautājumi, kādu ūdeni tad ņemt. Sakam vienkāršu ūdeni, kāds no jums mājās no krāna ir pieejams. Jo tie minerāļi, kas atrodas ūdenī, pēc tam būs ļoti, ļoti vajadzīgi raugiem. Kāpēc ir vajadzīga maisīšana ieejams laikā? Lai visu laiku notiktu kustība, notiktu vienmērīga šī izskalošana. Tas ir būtiski arī veicot šo maisīšanas procesu. Vienmērīgi izmaisīt, lai neveidojas nekādi nevajadzīgi sabiezējumi, jo viņiem būs šajā vidē jāpaliek apmēram pusstunda līdz stundai. Jo garāku jūs šo pauzi turēsiet, jo vairāk šie cukuri tiks sašķelti. Kā jau jūs smuki redzat, tā masa tagad nav zeltaina brūna. Iejavas šķidrums, viņš ir tāds pelēcīgs zilgans. Un tagad mēs pieliekam jodu. Redzat, kāda šausmīga krāsa izveidojās? Mela kā ogla. Tas nav labi. Ar šito raugi galā netiks. Bet tad, kad mēs noturēsim šo te pusstundu, tad iesala fermentiem vajadzētu izdarīt savu mājas darbu, un visa šī masa paliks jau citā krāsā. Bet to tad mazliet uzgaidīsim. Mēs tagad parādīsim, kā izskatās misa, jo, kā jau es teicu, ūdens kopā ar iesalu tās ir iejava. Tad mēs atdalīsim. Galvenais nākošā posma mērķis ir atdalīt šo te cieto frakciju no iegūtās šķidrās frakcijas.
Un tās sēnavas un graudu atliekas sauc par drabiņām, bet otra daļa, tas gan ir svētais grāls. To mēs jau saucam par misu. Ingusiņu. Ingus jau iepriekš te ir ievārījis misu, redzat, ir tumšāka nekā bija mūsējā, vai ne? Viņš piešāvis čuķ kaut kādu karameli. Tas ir tas, ko drīkst darīt, lai iegūtu tā, ko jūs vēlaties. Misa ir ļoti, ļoti salda, ļoti garšīga, šķidra substance, ja tā var teikt, kuru noteikti vajag dot bērniem dzert. Te ir ārkārtīgi daudz B grupas vitamīnu. Nu, lūk, un šis te biezumiņš, cik bieza jums tā misa būs, tik štengars būs tas miestiņš. Jo šķidrāks, jo mazāk cukuru, jo mazāk tur tas rezultāts. Pieredzi iekrāsiet, jau uz zoba jutīsiet, vajag vai nevajag. Bet var arī nomērīt. Ja tur pāris eiro nav žēl, tad ir jānopērk, Ingus viņa parāda, kas ir jānopērk. Jānopērk cukurmērītājs. Cukurmērītājs, jā, tautā saukts par hidrometru, ariometru, bet vieglāk saprast blīvumērītājs. Ir daudz dažādas šīs skalas, tas jāņem vērā, izvēlēties recepts. Bet mēs vienkārši pieturēsimies pie tēla, lai saprast apmēram, kas mums ir. Mūsu interesējošā gravitātes sadaļa. Un tad mēs ielējam misu atdzesē 20 grādi, ievietojam iekšā šo te blīvumu mērītāju, kam ir uz plūdiņu principu, viņam blīvi jāiet 1040. Nu, pārtulko, es saprotu tikai procentus. Man jāpadomā, es uzreiz galvā nevaru. Bet tas mums sanāks plus mīnus, tas būs mums 4-grādīgs, tumšais miestiņš. 1040 tas arī ir, jo ūdens blīvums mums ir 1000, viss, kas ir blīvāks, tur ir iekšā jau kaut kāda papildus sastāvdaļa, šajā gadījumā cukurs. Nu redz, iejava mums būs apcukurojusies, viņa vairs nav balta, bet nu jau veidojas caurspīdīga. Un redzam, ka krāsiņa nemainās. Jods paliek tāds pats brūns, kā viņš bija. Un tas ir signāls tam, kad viss ir pārcukurojies. Bet, ja nav tā joda, nevajag bēdāties, to jūs redzat arī uz aci. Šīs te sūkalas mums ir caurspīdīgas, viņas nav baltas un miltainas. Un tagad tā galvenā nākošais posms ir saucamā filtrācija, kad mums ir, kā jau es minēju, jāatdala šīs divas sastāvdaļas. Var arī šitik vienkārši ar duršlaciņu, marlīti un laist cauri. Drīkst viņu pārfiltrēt arī 2 līdz 3 reizes. Tīrība. Bet līdz brīdim, līdz šim posmam, gan iejavošana, gan filtrācija, gan pēc tam vārītavu, mēs tā baigi varam neiespringt. Kāpēc? Jo viss tiks uzvārīts. Un viss tur tiks nosterilizēts. Ja gribās iegūt lielāku, šī misa, ko mēs pirmo nofiltrējam, būs ļoti, ļoti bieza un salda. Drabiņās paliek arī diezgan daudz cukuru. Ja esat tāds ekonomisks cilvēks, tad tās drabiņas drīkst paskalot. Var drusku uzliet virsū tādu pašu karstu 72, 78 grādu ūdenīti un izskalot no turienes vēl cukuru ārā. Bet vaktējam, lai nav pa daudz, ka nav pa šķidru vai kaut kā tam līdzīgi. Ja? Lai apgreidotos un savu procesu padarītu vieglāk no katla uz multikatlu, kuri viss kopā mēs varam gan iemaisīt graudus, gan nofiltrēt, gan uzvārīt. Un pēc tam arī atdzesēt, ir šās te multikatls mums. Un kas ir viņam ērtākais? Šeit iekšā ir tāds dubults sieta gros, ko tu izcev. Un graudi atdalās no misas, ja šajā gadījumā jau grozā paliks drabiņas. Un apakšā, kas man katlā notek, tas jau ir tas saldā misa, kas ir pats sākums, lai mēs ietu uz šo alus procesu, lai pievienojot apiņus un raugu iegūtu alu. Mēs gaidām, kamēr viņi uzcelsies līdz vārīšanas temperatūrai. Nākošais posms, kad mēs esam ieguvuši misu, saldo garšīgo, ja nu nepaspējāt izdzert, tad viss, jo tagad mēs misu apiņosim. Tieši tā. Vārīšanas mērķis ir sterilizēt, lai viss ir tīrs, kā jau mēs teicām, un pievienot apiņus. Apiņu pievienošanai principā ir tikai vienīgs zelta likums. Rūktie apiņi, tie, kas alum iedod tādu bāzes rūktu, ir jāpievieno vārīšanās sākumā. Tas ir 5 minūtes, 10 minūtes pēc vārīšanas, lai izvelk visus šīs te rūktskābes, savukārt aromātiskie apiņi, kas piedod alumu tādu skaistu aromātu un to piepildu baudījumu, kad jūs viņu dzerat, tie noteikti ir jāpievieno vārīšanas beigās, 5 minūtes pirms vārīšanas beigām vai 10. Kāpēc? Jo jūs vienkārši visu izvārīsiet aromātu ārā, un lai tas nenotiktu, mēs noturētu viņu alu, tas ir jādara pašās beigās. Alus vārīšanas ilgums parasti ir ap stundu,
Ja tumšais, tad līdz pusotrai. Bet jo ilgāk jūs vārīsiet, jo tumšāk alu jūs iegūsiet. Ja? Zinām, kā mēs mājās. Bet galvenais ņemt vērā, jo mēs ātrāk pievienojam šos apiņus sākumā, ja mēs arī vāram pusotru stundu, tad liekam mazāk apiņus, lai nebūtu pārāk daudz rūgtvielas. Pa sākumā vadamies pēc kāda gudrāka vai pieredzējušāka receptes. Kāds mājās esam redzējuši, ka mums kaut kur laukos aug šie te apiņu čiekuriņi. Rozītes, jā. Kurus mūsu vectēvi vai paši mēs novācām un izkaltējam, izžāvējam un pievienojam jau mūsu miestiņam. To var darīt, bet ir viena nelaime šim visam. Nav prognozējams rezultāts, jo jūs nezināt, cik rūgti viņi ir. Uz rūpnieciski ražotajiem apiņiem jūs izlasīsiet tādu mērvienību kā alfaskābes, būs precīzi procenti, tātad jūs varat prognozēt rezultātu. No apiņi ir 3 veidos, pareizingus. Jā. Ir granulās, ir šādi te izkaltēti šīs te rozītes, un ir arī ekstraktiņš, kuru jau var sapilināt mililitros. Tas ir tas pats apinis, tikai 3 izpildījumos. Katram ir savas prioritātes un mīnusi. Manuprāt, granulas ir visērtākais veids, manuprāt. Un vispopulārākais, ja es nemaldos, viegli iesvērt, viegli dozēt, nekas daudz pār nepaliek. Vajadzēs drusku svariņus mājās. Vai nu tad ir jāmēra teikarotēs, vai ēdam karotēs. Vai kaut kā savādāk. Bet šos mēs pievienosim tad, kad mise mums sāks vārīties. Kā variet savu dzērienu? Pievienojot apiņus jau tajā brīdī, kad alus rūkst, pievienojam šīs te pašas granulas. Es gan ieteiktu tikai un vienīgi mājas apstākļos granulas. Tad pievienojam granulas, un tur jau mēs, jo vairāk granulas mēs pievienosim, jo vairāk šīs te aromātu vielas mēs iegūsim. Protams, kas pa daudz, tas pa skādi. Ievērojam kaut kādus šos te daudzumus, attiecības ir no 5 līdz 30 gramiem litrā. Un mēs tagad pievienosim apiņus. Tur, kā jau es teicu, vajadzēs svariņus, tad vai nu teikarotis vai kas, un mēs izvēlamies tradicionālo un visdrošāko veidu apiņu granulas. Un tad nu iesveram, cik mēs esam sarēķinājuši vai nu pēc kāda apiņu kalkulātora, vai nu izvēloties to savu mērķi. Misu vārot ir ārkārtīgi svarīgi nevis viņu sutināt, bet vārīt ļoti, ļoti intensīvi. Šī ir viena no bīstamākajām vietām alus brūvēšanā, jo apiņi mums ir augsti. Viņi ir paņemti no leduskapja, jo apiņi jāglabā leduskapī. Mēs pievienojam karstā misā, un tajā brīdī, kad viņi sāks jukt, viņi ļoti agresīvi cels augšā putu. Ja mums ir par rokai karoti izcili, bet esam ļoti, ļoti uzmanīgi šeit. Jo tas ir kā karsts piens. Ja viņš sāk skriet prom, tad labāk ejiet malā, jo šeit ir ļoti liels apdedzināšanās iespēja, un ņemot vērā, ka cukuru koncentrācija ir milzīga, tas ir ļoti sāpīgi. Izmaisam un intensīvi vāram šo stundu, pusotru, atceroties, ka pie beigās ir jāpieliek vēl atbilstošā deva apiņus, kas ir domāti tieši aromātam. Pēc tam, ka mūsu alus ir uzvārīts, mēs esam pievienojuši apiņus, esam atdzesējuši, mums ir alus gatavs, mums vajadzēs trauku, kurā viņu raudzēt. Mājas sastāvkļos ideāls variants ir veikalā nopērkamās 5-litrīgās ūdens pudeles, jo viņas ir pildītas ar ūdeni, kur mēs varam izmantot alus gatavošanai. Šodien mēs ielējam katlā uzvāram, bet pašu pudeli mēs izmantojam raudzēšanai. Kāpēc? Jo viņa ir sterila. Pēc tam mēs viņu piepildīsim ar misu, ar gatavu uzvārītu misu, piebērsim raugu un ideālā pasaulē aizskrovēsim korķīti un izurpsim caurumu korķītī, lai ielikt hidroslēgu, bet tikpat labi mēs varam vienkārši korķīti neizskrovēt līdz galam, un CO2, kas ir rūkšanas procesā radīsies, izies ārā no pudelītes. Jā, tāpēc vajag šo hidroslēgu. Jo tad, kad raugi rūkst, viņa galvenās substances, ko viņi ražo, ir etanols, jeb spirts un okskābā gāze. Okskābā gāze, kā jūs zinat, ceļās uz augšu un rada spiedienu. Bet, ja mēs jau šo procesu pārnesam nākamajā līmenī, mums jau arvien vairāk un vairāk patīk, mums jau paliek lielāki katli, vairāk gatavā produkta, tad jau mēs varam izmantot kādu no šiem traukiem. Vai nu vienkārši 30-litrīgs paini, kam ir jau iestrādāts šis hidroslāgs, vai arī jau spērt nākamo soli un izmantot jau nedaudz šim procesam vairāk paredzētus spiediena fermenterīšus, kuros mēs varam raudzēt zem spiediena, tādējādi jau nodrošināt vēl vairāk un labāku kvalitāti mūsu produktam. Atstājam nedaudz vietu šai putai, kas radīsies rūkšanas laikā. Nu, labā praksa līdz 80%. Jā. Iepildījums tātad ir līdz 80-20 atstājam vietu gan putai, gan tur, kur tam okskābei, tam spiedienam veidot. Jā, jo šis process ir tas, kurā mums ir jābūt maksimāli tīrībai.
Dezinfekcijai mājas apstākļos mēs varam izmantot šņabīti parasto, ja nekā cita nav. Misu raudzējot, tad, kad mēs viņu nodzesēsim, mēs mēģināsim vai nu pārlejot vai vēl kaut kā misai drusku pievienot skābekli. Svarīgi, lai labāk startiņš aiziet, iedot viņiem drusku skābekli. Kā to daram mājas apstākļos, mēs šo misu lejam, mēs pēc tam pamēģināsim nodemonstrēt no augšas. Un pa ceļam līstot, viņš puto un paķer skābekli. Pēc tam skābeklis, atceramies, ir ļoti liels alus ienaidnieks. Mēģinam turēt visus traukus slēgtus no brīža, kad ir uzsākusies rūkšana. Ideālā gadījumā sekojiet līdzi tam, kas ir rakstīts uz rauga paciņām, jo tur ir rakstīts viss nepieciešamais. Gan kādā temperatūrā raudzējam, gan kādā dozējamais daudzums, gan arī kāda maluma paredzēts. Misa ir jāatdzesē. Līdz raugam paredzētajai temperatūrai. Ja temperatūra būs pa zemu, tas nebūs tik slikti, jo mēs varēsim, temperatūra piesildīsies rūkšanas procesā, bet ja temperatūra pārsniegs 40 grādus pēc Celsija, tad, diemžēl, raugi būs beigti. Viss ir tīrs, atceramies, rokas nomazgāts, trauki izmazgāts, šķērītis arī ar šņabīti izmērcēts, paciņa tīra, viss ir gatavs. Devas tieši tāpat lasam uz paciņas, cik gramiem paciņa ir paredzēta. Tātad ieteiktu pievienot nedaudz, ieliet vienu kausiņu, tad likt raugus un tad turpināt liet. Nevis raugus ieliet beigās, jo, lai labāk izmaisās. Tādi smuki sausie raugi. Un Ingus atkal mēģina liet iekšā maksimāli augstu, lai mēs iegūtu šo te aerēto, jeb ar skābekli bagāto misu un iestartētu raudzēšanu. Izvēlējušies mēs esam ale tipa, jeb augšējās rūkšanas raugus, kuriem ir piemērotas siltākas, jeb istabas temperatūras. Tādas arī ieteiktu izmantot mājās, lai nav galvas sāpes par to, kā nodrošināt raugam zemākas, jeb lāgeru, jeb apakšējās rūkšanas temperatūras. Galveno rūkšanu istabas temperatūrā, pēc tam, tad, kad raugs ir paveicis savu galveno darbu, ir saražojis okskābo gāzi, hidroslēgā burbulīši paliks arvien mazāk un mazāk. Tad mēs varam teikt, ka raugi savu darbiņu ir beiguši, bet, kā mēs zinām, alus ir lēni darīts produkts. Un viņam ir jāļauj nostāvēties, izgulsnēties, veidot savas garšas, lai viņš nopaļojās, un galvenais, lai pēc lietošanas galva nesāp. Tad mēs viņu samaisam, tīri tehniski iemontējam, lai okskābītē ir kur pazust, un pēc galvenās rūkšanas, kas parasti ilgst kaut kādas 4, ja ļoti tumši, stipri ali, tad līdz 9 dienām, un tad liekam vai nu augstā pagrabā, vai nu, ja var, tad leduskapī, ja nav, bet mēģinam nodrošināt beigu nogatavināšanas periodā maksimāli zemes temperatūras. Un tad jau lejam kausā. Un baudam. Un baudam. Ir tāds labs teiciens. Alus ir labs, iedzert nav grūti, dzērājam nevajag pļēguram būt. Alus ir jābauda. Un tagad mēs esam ciemos pie Brūža manufaktūra. Tā ir viena no mazajām kraft, jeb amata alus darītavām Latvijā, kas strādā jau vairāk kā 3 gadus un saimnieko šeit Juglā brīnišķīgās telpās, kas dara dažādus alus stilus, alus veidus, dažādām gaumēm un dažādiem piedāvājumiem. Brūžas manufaktūra ir viena no tām alusdarītavām, kuru aldari un puiši ir noticējuši tam, ka Latvijā nav viss slikti LV, kad arī brāļi latvieši māk audzēt alus miežus, kad arī latvieši māk iesalot labu iesalu un, protams, galā darīt labu alu. Un tā manufaktūras puiši, ražojot šeit dažādus miestiņus un iepriecinot jūs uz Jāņiem, piedāvā jums milzīgu sortimentu, kurš lielākoties ir darīts no Latvijā gatavota iesala. Labdien, esmu Arnis. Esam Rīgas sirdī, Brūža manufaktūra. Alus darīšanā izmantojam pārsvarā Latvijā ražotu iesalu. Populārākais alus ir tehniķis, gaišais lāgeris, lai lustīga līgošana un alus neputo. Lai jums lustīga līgošana un visiem priecīgs prāts!